Floorbola komanda Talsi Triobet startautiskā turnīrā Vācijā spējusi uzvarēt 20 komandu konkurencē, tā parādot jaunā sastāva labo sagatavotību jaunajai sezonai. Līdz šim ar dažādiem panākumiem Talsi Triobet komanda startējusi vairākos starptautiskos turnīros Eiropā, un tās lielākie panākumi bijušas otrās vietas turnīros Slovan Open un Riga Open. No tiem var pievienot uzvaru Dresdenē. Turnīrs notika 13. un 14. jūlijā, un jau pirmajā spēlē talsinieki uzvarēja mainiekus, un pirmo spēli mūsu vārdsargs Māris Ronis aizvadīja sausā. Arī otrajā spēlē ar 6-2 mūsējie pārliecinoši triumfēja par Čehiem, bet trešajā spēlē pret vieniem no turnīra favorītiem, Šveices komandu, piedzīvoja sāpīgu zaudējumu 4-0, un nekas cits neatlika, kā uzvarēt pēdējo dienas un apakšgrupas spēli, lai kvalificētos ceturtdaļu fināliem. Veiksmīgas arī nākamās spēles, un talsinieki iekļuva pusfinālā, kur tikās ar otru Šveices komandu. Talsi Triobet pārstāvis Mārtiņš Maķevits atzīs, ka uzreiz jutuši, ka talsinieka spēlē nebūs pirmā viola, tāpēc darbojās aizsardzībā cerot uz veiksmi pret uzbrukumos. Tas arī izdevās, turklāt spēles beigās Andris Blumbaks no laukuma otra gala raidīja bumbiņu tukšos vārtos un Talsi Triobet iekļuva finālā. Finālā Talsi tikās ar 4. Čehu komandu pēc kārtas, kas visai pārliecinoši ar 4-1, pusfinālā pārspēja vienīgos talsinieku apspēlētājs turnīrā – komandu Black Angels. Fināls punktu ziņā izvērtās diezgan gausi, jo pretiniekam bija daudz traumu sakrājies. Mūsējie pirmo periodu noslēdza vadībā ar 1-0. Otrajā periodā izdevās vēl vieni ātri gūti vārti, bet uzreiz pēc iemetiena tikpat ātri pretinieks rezultātu starpību samazināja līdz minimumam. Pēc tālākās stūra izspēles vārtus guva viens no Talsi Triobet klusākajiem vārtu guvējiem – aizsargs Jānis Klestros, un rezultāts kļuva 3-1 talsinieku labā. Vēl viena pavirša situācija talsinieku vārtu priekšā un rezultāts 3-2. Savukārt punktu spēlē pielika Andra Blumbaha metiens tukšos vārtos un rezultāts Talsi Triobet Black Angels 4-2. Un līdz ar to mūsējie kļuva par labākajiem 20 Eiropas floorbola komandu konkurencē.